Ja ir iespēja, es vienmēr esmu izlasē un palīdzēt gatavs jebkurā mirklī, un šoreiz tā sakrita viss, un tas bija ļoti viegls lēmums priekš manis. Nu, izlase ir vienmēr bijusi, es teiktu, mīļākā komanda, kur es spēlēju. Izlase ir viena, un tas ir uz mūžu, un tāpēc vienmēr man patīk spēlēt izlasē, jo tu atbrauc, tev ir pozitīvas emocijas, un spēlētāji ir šeit, nevis lai kaut kādu statistiku parādītu vai sevi parādītu, bet kopā, lai pavadītu to laiku un izbaudītu reālu basketbolu. To, kāds viņš ir, ko tas basketbols mums dod, pozitīvas emocijas, azarts, adrenalīns un kas varbūt labāks par to. Ar daudziem čaļiem ir spēlēts kopā. Zinu viņus gan ārpus basketbola, gan basketbolā, kā es teicu, kopā ir spēlēts. Un treners, es teiktu, ka viņš ir tas pirmais treners, kas man bija, kurš man parādīja to īsto vīriešu basketbolu un ieveda tajā lielajā basketbolā iekšā. Un par to vienmēr esmu viņam pateicīgs un vienmēr viņa labas attiecības un kontakts. Un viņš ir ļoti labs speciālists treneris, kurš māk saliedēt komandu un atrast tādu sarunu valodu ar spēlētājiem gan ārpus basketbola, gan uz laukuma. Viņš māk atslēgties uz laukumu, viņš ir treneris, un ārpus treniņu viņš ir Robis. Es zinu, ka man kārta Latvijas izlases spēle ir īpaša, un, protams, nenormāli pietrūks mūsu līdzetēju, jo tas vienmēr mums ir bijis mūsu sestais spēlētājs un dzinis uz priekšu, bet es zinu, ka viņi būs pie televizoriem un sekos visam līdzi un atbalstīs. Bet mentalitātei jābūt ir vienkārši, mēs ejam un uzvaram to spēli un parādam labāko rezultātu, kuru mēs varam un kāds iespējams sasniegt.